Nemitīgas pretrunas. Tā skolēna vecāki raksturo Alūksnes novada pašvaldības ieceri slēgt un reorganizēt divas lauku skolas. Visi fakti, uz kuriem tiek balstīta skolu reforma, esot apgāžami. Tās ir dabazinību klase, kas ir sestajai klasei, no sestās klases tā kā obligāta, kas tagad tā kā nākotnē izglītības ministrijas, ka jābūt tādai klasei jebkura. Bet tad, kad mēs jautājam, vai tāda Alūksnē ir, viņi atbild, ka tāda Alūksnē nav nekur. Bet tā kā, tas būtu viens iemesls, kāpēc slēgt Strautiņu skolu. Problēma ir 70 tūkstoši, kur jāiegulda vecās skolas daļas jumta remontā. Nu, priekš mūsu dienām 70 tūkstoši, lai saglabātu šo te skolas ēku, vai tas ir tik daudz, ja citur tiek izšķirsti daudz vairāk līdzekļi. Tad vēl kaut kādas bija atzīmes salīdzināt visos valsts pārbaudījumos un eksāmenos, visur tā kā ir līmenis gandrīz tāds pats, dažās vietās pat augstāks. Skolānēm arī nesot nodrošināti modernākie mācību līdzekļi, taču kā uzsver bijusī Strautiņu pamatskolas skolotāja, viņa, mācot pie krīta tāfelēm, izaudzinājusi vairākus olimpiāžu uzvarētājus. Mums ir arī tā interaktīvā tāfele datorzinību kabinetā. Mums skolotājiem ir portatīvie datori, kuri tiek izmantoti mācības stundās kopā ar projektoru un visu pārējo. Mēs neesam šeit sūnciems. Strautiņos šobrīd mācās 96 skolēni, Jaunannā 49. Pašvaldības dati liecina, ka demogrāfiskā situācija novadā katru gadu pasliktinās. Man abi bērni mācās dārziņā, viņiem ir pilnas grupiņas. Nākošajā tieši septembrī dēlam ir jāsāk iet skolā, viņiem solās pilna klase, ja nemaldos 12 bērni, kas ir ļoti liela klase priekš lauku skolas. Vairāk mazliet kā 4 gadus atpakaļ, kad runāja jau arī kaut kad jau ka lauku skolas maziņas un tā. Pašvaldības priekšsēdētājs teica, mēs jums pievienosim pirmskolas izglītības iestādi, lai stiprinātu skolu, jums būs vairāk bērnu, jūs būsiet stabilāki, stiprāki, tad jums būs mazākas iespējas slēgt. Tagad šo pašu argumentu min, kā mūsu skolas klupšanas akmeni, jo mums ir jāapsaimnieko divas ēkas. Es arī pabeidzu klasi, kur mēs bijām 4, esmu Alā Augusta un Pundi Barota. Apvienotajās klasēs esmu mācījusies, bet to arī teica mūsu izglītības ministrs, ka visi, kas ir mācījušies apvienotajās klasēs, ir diezgan alu cilvēki. Tā kā, paldies! Runāt par izglītības kvalitāti, kas tad ir kvalitatīva izglītība. Nav apvienoto klašu, ir salīdzinoši optimāls bērnu skaits vienā klasē. Uzlabot šo mācību līdzekļu kvalitāti un nodrošināt visiem arī papildus ēdināšanas reizi, kvalitatīvu transportu. Tie ir arī dažādi interešu izglītības pulciņu nodarbības, ko mēs varētu sniegt tādā gadījumā visiem izglītojamiem, jo šobrīd atsevišķās lauku skolas tas nav iespējams. Nu, tad līdz ar to, protams, arī profesionāla ievirze būtu nodrošināta visiem bērniem. Šeit gan jāatzīmē, ka abas pamatskolas nodrošina gan mūzikas, gan mākslas izglītības programmas, vairākus pulciņus, kā arī labiekārtotu teritoriju ar spēļu laukumiem, trenažieriem, peldvietu un pat slidotavu. Šie pagasti turpina attīstīties, un skolas dēļ uz dzīvi laukos pārvākušās arī vairākas jaunās ģimenes, izpērkot tukšos dzīvokļus. Tostarp Jaunannā drīz tikšot celt arī rūpnīca, nodrošinot vairākas darba vietas. Izskaidrojumi, kāpēc pašvaldība balsta visu tikai uz to statistiku sauso, bet neņem vērā kaut kādu arī attīstību, ko varētu saskatīt šajā pagastā. Viņi visu cenšas centralizēt Alūksnē, un ka no pagasti vairs nav īpaši svarīgi. Tas gan jau ir ilgstoši gadus redzams, kad viss tiek pilsētas svētkiem, viss tiek Alūksnē, pagasti īsti varbūt vairs nav tik svarīgi. Vecāki un pedagogi nu, ir pietiekoši emocionāli šajās diskusijās. Es domāju, ka vairāk ir jāiedzinās skaitļos. Jāpiebilst, ka pašvaldība gala lēmumu plāno pieņemt līdz februāra beigām. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.